Re, viss ēters ir te! Ir teiciens, kaimiņus jau neizvēlas, un ar šīnām apsaimniekošana ir problēmas jau vairāku gadu garumā. Kā rezultātā iedzīvotājiem nākas dzīvot smirdoņā, un koplietošanas telpās principā nav grīdas. Kā šādas situācijas risināt, skaidrosim. Es dzīvoju tādā telpā, kur darbi kanalizācija ir veidota te koridorā un nav pabeigti darbi, kuri smirdoņa un tālāk tas aiziet. Tur arī tas pats 2,5 gadi apakaļ uzlauzt tas te, ievilkt tas caurulis, noliktas un viss, kā jūs pat reiz redzat. Viss ir atvērts. Nu, kā te izskatās? Nu, te izskatās vienreizēji. Nu, redziet, kā te izskatās. Tur ir caurumi, visi caurumi iet uz āru, te visi sapuļas, visi, kas te ir. Saprotiet? Zurkas taigā, kaki lozņā, viss. Jūs paskatāties šitie, nu šitie vispār. Nu, nezinu. Tas jau sen nedarbojas, nekas te nedarbojas. Smirdoļa. Šajā namā ir 10 dzīvokļu, kas pieder 3 īpašniekiem, un vienam no viņiem vārdā Pēteris īpašumā ir 5 dzīvokļi. Un tieši pret viņu Aleksandram ir lielākās pretenzijas. Jo, lai dzīvokļiem pievilktu kanalizāciju, tika uzlaustas grīdas, kas tā arī nav savestas kārtībā. Lūk, šādas izskatās šīs koplietošanas telpas jau vairāku gadu garumā. Bet jautājums, vai viens no mājas īpašniekiem drīkst patvaļīgi pats uzlaust grīdas, lai ierīkotu kanalizācijas sistēmu un šādi arī visus darbus atstāt pusratā? Viņš man bendē manu dzīvi. Vecumu manu bendē. Piedodiet, es vecs cilvēks, es nevaru normāli dzīvot. Un vispār, ko viņš domā, tas saimnieks, kad viņam pieder tik daudz īpašumi, viņš neko negrib darīt. Man smaka nāk. Kopīgu valodu jūs nevarat atrast. Ar ko? Ar šo Pēteri. Vispār, es nesaprotu, ko viņš domā. Jautājums, ko viņš domā? Viņš te nedzīvo, a man te jādzīvo un jāelpo to gaisu. Ierodas arī 5 dzīvokļu īpašnieks Pēteris, kurš kameras priekšā izstāstīt savu redzējumu par šo situāciju atsakās. Bet ātri vien top skaidrs, ka šīm pusēm par kaut ko vienoties ir neiespējami. Kāpēc jūs apvainojat mani vienkārši tagad? Kāpēc? Nu izstāstīt, kāpēc jūs apvainojat? Es gribu redzēt galu, beigas, šitas dzīves beigas. Tu dzīvo citā vietā, tev naplivaļ, kā saka krieviski. Man nav, es nevienu. Jā, tev naplivaļ, es tev teicu, Pēter, iztaisam savādāk. Kāpēc pusotra gada laikā nevar aiztaisīt normāli grīdas, lai normāli varētu pārvietošoties pa koplietošanas telpām? Principā, cik es saprotu, un tādēļ es jautāju. Ja es būtu vairāku dzīvokļu īpašnieks un es vēlos ievilkt kanalizācijas, vienalga, kuriem dzīvokļiem, es uzārdu grīdas, lai to varētu izdarīt, bet pēc tam es grīdas aiztaisu ciet, lai viss būtu kārtībā. Nu, mēs varam uztaisīt, tā nav problēma, pēc būtības. Bet re, ka pusotru gadu tā ir tāpēc problēma. Nē, divi pusi. Nē, nav divi. Labi, vienalga, cik gadus. Bet pagaidiet, es gribu vienkārši saprast, kāpēc tad divu gadu laikā tas nav izdarīts? Tāpēc, ka pirmkārt tās pieslēgšanas arī notiek vienlaicīgi. Tagad, teiksim, šitam te dzīvoklim pieslēdz mums kaut kādu laiku. Tā trūpa tika izvilkta kaut kādā laikā, un viņš jau netiek pieslēgt katram dzīvoklim atsevišķi. Bet divus gadus jau tas neaizņem. Īpašniekiem ar savstarpēju komunikāciju neveic. Aleksandram tiek pārmests, ka viņš patvaļīgi ierīkojas pagrabā ventilāciju. Savukārt Pēteris uz savu galvu kaut kādus darbus veic, bet pamet pusratā un nespēja vienoties, kuram un cik būtu jāmaksā par koplietošanas telpu savešanu kārtībā. Kā šādās situācijās var rast risinājumu? Ja mums ir jānonāk pie kāda rezultāta, pie tā var nonākt tikai vienojoties, sasaucot dzīvokļu īpašnieku sapulces vai arī aptaujas veidā šajos Covid apstākļos, un mans ieteikums ir tomēr pareizi dokumentāli sakārtot šo te aptauju un nonākt pie vienota lēmuma, vai arī lēmuma ar balsu vairākumu. Ja šis īpašnieks, kam pieder 50% no dzīvokļiem šajā mājā, uzskat, ka viņš var vienoties ar vēl vismaz vienu vai divu dzīvokļu īpašnieku, tādā gadījumā viņi sanāk visi kopā un nolēma ar balsu vairākumu un realizē to, teiksim, remontu programmu, ko šie īpašnieki ir iecerējuši. Tālāk jau īpašniekiem ir jārunā ar apsaimniekotāju, kādā veidā tiks krāta nauda remontdarbu veikšanai un kam prioritāri tā tiks tērēta. 5 dzīvokļu īpašnieks Pēteris mums atsūtīja rakstisku atbildi, kurā skaidro, kāpēc grīdas ir uzlaustas, nav salabotas un kā redz risinājumu šim gadiem ilgajam strīdam. Es pasūtīju kanalizācijas cauruļu nomaiņas darbus un samaksu veicu no saviem personīgajiem līdzekļiem. Līdz pat šim brīdim neviens no pārējo dzīvokļu īpašniekiem nav kompensējis man šos izdevumus.
Vienlaicīgi ar kanalizācijas cauruļu nomaiņu tika nomainīts arī ūdens caurulis. Piekrītu, ka grīdas atjaunošana ir ieilgusi, bet manuprāt nav godīgi, ka tikai man vienam būtu par to jāmaksā. No savas puses plānoju, vienojoties ar apsaimniekotāju, šogad noorganizēt ēkas tehnisko ekspertīzi. Tas, protams, nav bezmaksas pakalpojums, bet ceru, ka to atbalstīs vairākums līdzīpašnieku. Ja kādam ir lielas šaubas par to, ka kaut kas ir noticis nepareizi, neatbilstoši būvniecības likumdošanai, vienmēr var vērsties būvvaldē vai pie sava rajona būvinspektora un uzaicināt pārbaudīt šo dokumentāciju, un tai skaitā arī tad saprast, vai ir vai nav viss pareizi. Sazinoties ar būvvaldi, noskaidrojam, ka šīs mājas tehniskais stāvoklis ir ticis apsakots un pārkāpumi nav konstatēti. Tiesa, tas ir bijis pirms ilgāka laika, kad koplietošanas telpās nebija redzama šāda aina. Piecu dzīvokļu īpašnieks Pēters uzsver, ka ir gatavs ieguldīt līdzekļus ēkas remontam, atbilstoši savai kopīpašuma daļai, un piesaistīs apsaimniekotāju, lai finansiāli iesaistītos visi īpašnieki. Jāpiebilst, ka nav pieļaujama situācija, kad katrs īpašnieks kaut kādus darbus veic vai virza uz savu galvu, nevienojoties ar vairākumu, kas, kā redzam, šajā mājā radīs gadiem ilgus strīdus un nērtības. Kristaps Kuriņš, Ronalds Brants, 4. studija.